1918. gada 18. novembrī tika proklamēta Latvijas Republika, un tieši 18 dienas vēlāk tika izveidota arī valsts policija, kas šogad kopā ar Latvijas valsti svin savus 100-gades svētkus. Svinīgajā pasākumā Latgales reģiona policijas darbiniekiem tika pieminēti pagātnes notikumi un valsts policijas attīstības ceļš līdz mūsdienām, izvērtējot gadu gaitā paveikto darbu. Mēs apstājāmies un izvērtējām, kādi tad ir bijuši tie pozitīvās puses, negatīvās, kur ir mūsu veiksmes, neveiksmes, kādi ir nākotnes izaicinājumi. Kopumā redzam, ka valsts policijas attīstība ir bijusi ļoti milzīga un arī pēdējos gados strauji mainās gan darba apstākļi, gan ekipējums, gan resursu izmantojums un, protams, arī tas ir nepieciešams, lai mēs ietu līdzi laikam un tikai ar jaunām tehnoloģijām, ar ekipējumu mēs arī varam pildīt kvalitatīvi savus dienesta pienākumus. Mēs taču dzīvojam pilnīgi jau citā dimensijā. Mēs nejājam ar zirgiem, mēs lidojam, braucam. Un mēs nerakstam vairāk ar pildspalu, mēs izmantojam datorus. Un tas jau ir, tā ir pilnīgi cita vide, kurā mēs darbojamies. Un līdz ar to mums ir jābūt vienu soli priekšā tiem, kas izdara noziedzīgas nodarījumus. Renāta Fila Roķa īpaši uzsvēra Latgales reģiona valsts policijas darbinieku nopelnus, jo atrodoties pierobežā policijas darbinieki ikdienā saskaras ar daudz lielākiem izaicinājumiem. Manuprāt, viss, kas atrodas pierobežā, un tas jau ir sarežģīts darbs, ņemot vērā pie tam ekonomisko situāciju, kas ir Latgalē, tad tas ir dubults izaicinājums. Man ļoti patīk Latgales reģions, un es uzskatu, ka tas ir viens no sarežģītākajiem reģioniem. Kaimiņi mums ir zināmi kādi, un manuprāt, ļoti labi strādā. Uzsvarot to, ka laiks mainās un mēs dzīvojam pavisam citādākā pasaulē, kāda tā bija kaut vai 20 gadus iepriekš, valsts policijas darbinieki intervijās uzsvēra, ka šobrīd mainoties arī noziegumu raksturs. Arvien pieaug ekonomisko un kibernoziegumu skaits, uz ko valsts policijai jāmācās ātri reaģēt, pārvaldot arī darbu ar informāciju tehnoloģijām. Tomēr neatņemama policijas darba sastāvdaļa ir komunikācija ar sabiedrību, kas veicina veiksmīgu kārtības un likumības nodrošināšanu ikdienā. Protams, arī iedzīvotāju atbalsts, viņš ir jūtams ikdienā, un tāpēc arī aicinām turpmāk sadarboties ar valsts policiju, palīdzēt valsts policijai pienākumu pildīšanā, un kopā mēs varam, un mēs varam izpildīt savus pienākumus kopīgi veicot darbu. Sabiedrībai ir jāsaprot, ka mēs neesam atdalīti, mēs esam tāpēc, lai palīdzētu sabiedrībai, un sabiedrībai ir jādomā arī līdzi to, ko dara, jādomā līdzi, visiem jādomā kopā, kā uzlabot mūsu dzīvi, ir jādomā par garīgām vērtībām kopumā, par to, ka līdz cilvēka dzīve nav jāpadara grūtāk, bet tieši otrādāk viņi ir jāatvieglo un jārada ceļi, kādā veidā to darīt. Svinīgā pasākuma laikā kā ik gadu tika pasniegtas arī speciālās valsts policijas balvas izcilākajiem reģiona darbiniekiem. Kategorija misijas sabiedrībai ik gadu tiek pasniegta viena balva, un šogad to saņēmis valsts policijas Latgales reģiona Ludzas iecirkņa krimināla policijas priekšnieks Denis Žulins par savu aktīvo darbu policijas rindās, kā arī par brīvā laika veltīšanu jaunās paaudzes trenēšanā un tās fiziskās veselības nodrošināšanā. Nu, mērķi mums ir visu laiku vieni un tie paši. Pildīt savus dienesta pienākumus, pēc iespējas labāk palīdzēt cilvēkiem, sabiedrībai. Viņi nemainās, mēs centīsimies strādāt vēl labāk. Balvu to es saņēmu pateicoties kolēģiem, kuri man izvirzīja, un pateicoties viņu darbam, mans ieguldījums tur ļoti maziņš. Mainās viss padrusku uz labāko pusi, var strādāt apstākļi, daļa tā ir. Tāpēc ar katru gadu arī sagaidām policijas dienu ar svinīgu noskaņojumu. Pasākuma laikā tika citātas arī rindas no pirmās Latvijas laikā izdotā laikraksta policijas vēstnesis, kur bija minēts, ka policijas darbinieki nekādā gadījumā nedrīkst pakļauties politiskām kaislībām, pildot savus dienesta pienākumus. Šī brīža valsts politiskās situācijas kontekstā tika uzsvērts, ka šie vārdi savu aktualitāti nav zaudējuši arī šodien. Es tieši, kad braucu uz šejieni, atcerējos vienu tādu dziesmu, Kamo Latinēja. Un tas ir par to, ka visu, ko mēs tinam jaunu un jaunu pa virsu un pagātne paliek tas tikai zināšanai, jo mums ir jādzīvo laikam līdzi, mums ir jāuzņemās jaunas atbildības, jauni izaicinājumi un, protams, mums ir jāaug
un jābūt profesionāliem. Tie galvenie izaicinājumi. Evika Muiznēca, Alkšanas Sestavs, Dotkom televīzija.